Es jums teikšu tā, draugi, man pietiek vienai šitas te. Internetā liek visu laiku lielas asaras no bārtas. Un viņi jau tur ķer. Mēs esam pie bārtas. Un paskaties, kas jau tur notiekās. Tas ir negadījums. Šis cilvēks ir personīgi atbildīgs par mūsu nervu sistēmas bojāšanu mūžīgo ar lieliem asariem. Tā kā šodien, kungi, es ceru, ka jūs parādīsiet, kā noķert lielos asars bārtas. Viens jau te ir. Jā. Nu, tas bija tas šodien dienas, kā saka, lielākais noteikti. Iesākums ir. To mēs vakar bijām piesējuši vienkārši. Labi. Andrejs, Lakais un Rihards. Davai, aiziet. Vēl ir tāda maza nianses. Te drusku kamerā nevar to redzēt, aizvērš ir. Bet tā ir 20 metru sekundē. Vējš un mikruha. Tieši tas, kas vajadzīgs. Aiziet. Tā slavenā bārta, viena problēma ir. Bija tagad lielie vēji, un viņi vēl ir. Un nāk ziema. Mēs šodien esam tā kā ielēcam pēdējā vilcienā. Tagad vēl ir kaut kāds +1, vakarā jau būs -1, 2, un tad aiziet ziema. Tā kā šitas ir visticamāk, ka pēdējais raidījums ar slapjo ūdeni šogad. Un tad mēs pēc tam jau tiksimies uz ledus. Bet te jau notiekās baigā rosība. Visi jau darās un ņemās par to bārtu. Nu, paskatīsimies, kas mums izdosies, tad vēl parunāsim par pašu upi, jo te mums viņa izskatās ir pārveidot. Un kā tad tiem asariem iet, kā cilvēkiem. Tādas lietas. 15-20 metru sekundē vējš un mikroģīgi. Tas, kas vajadzīgi. Malki. Opā, zīme! Nu ko tad, misters Flakais jau ir karsts? Viņš jau ir karsts, lai ārā -1, viņš jau ir karsts. Sakot? Jā. Flakais karsts, Rihards karsts, parāda. Nu, normāls asarīts, ne? Tāds. Tāds apskrambāts višķi. Jā, kas viņam ir? Viņam ir... Tas ir garšīgs. Bet tas jau ir putns bijis drīzāk, ne? Vai no putns vai no zogums ir bijis. Jā. Nu, skaidrs, apsveic. Čāuz mēs laižam vaļā. Nu, jā. Es jums teikšu tā, tie liepainieki ir šausmīgi karsti. Lai arī ārā ir -0 grādu. Tie ir tik karsti, ka viņam olas varētu uzcept uz viņu karstumu. Velk jau. Un reku no rīta loms ir baigais bijis. Parādīsim baigo breks. Te ir daudz baltās zivis un uz mikroģingu viņas var dabūt. Aizvien apskatāmies to lielo breks un tad vīriņu laidīs vaļā. Kad tu uz ķēri? Tie bija pirmajos metienos. Nu, redzi? Ej, tu nost! Pie mūsu pusē. Tas ir riktīgais. Cik viņš ir? 2, ne? 2,130. Man draugs Jāni aparātā. Es domāju, ka mēs varam braukt mājās. Mēs tam visi jau nokavējuši. Te jau vīri pasties kādas kukuļus ķer. Šitas jau ir kaut kāds 30-nieks.
slavenais bārtas, ne? Tas apmēram 350 gramu. Jā, nu šitas jau ir ļoti skaists un pazīst, ka viņš sabozies ir vēl. Reku mēs provējam tagad to breks palaist. Nu forši, ka jau kaut kāds dzīves mums. Pat tikai jānoķer. Jānoķer vēl pašiem vēl kādi. Tagad te ir vieta Normandam Grabovskim. Vecīt nāc šitien, te būs lielāks. Tātad, dārgie draugi, vēlreiz. Mēs atrodamies slavenajā Bārtas upē. Nu, slaveni viņi ar to, ka te ir tās lielās zīves un te viss ir baigi noslēpumaini. Un mums jau sevišķi vidienē tad nervus, kā saka, bojā viss tās te zīves. Bet, nu jā, nu pati upe ir tātad publiska. Te vajag tikai makšķerēšanas karti. 10 metru tausjos, te visur te var staigāt. Un to mēs arī redzam manā Tops aplikācijā. Te ir arī laivu ielaišanas vieta viena, kaut kāda laikam nosacīta, jā. Un tāda, nu, un tad es saprotu, ka tagad ir 2 gadus jau kaut kas te ir. Nu jā, uz doto brīdi tas mēs atrodamies tā nosacīta raktajā posmā, bet nu šis ir vēsturiski raktais posms. Attiecīgi šis posms aiziet līdz pašam ezeram, kur jau Bārta ietek ezerā iekšā. Kas te ir noticis pa šiem pēdējiem 2 gadiem? Ja šī gadījumā to pretējo krastu ir pārvērtuši līdz nepazīšanai, tad mazliet tālāk, kur mēs varbūt vēlāk mazliet aizdosimies, tur būs ar speciālu tehniku upe tika nedaudz padziļināta. Un tas padziļināšanas iemesls bijis vairāk vai mazāk ledus iešana, kas varētu pasargāt, teiksim tā, apkārtējās zemes no plūdiem pavasara laikā, no paliem plūdiem. Un tāpēc tie projekti tādā ziņā arī te ir realizēti. Gribētos teikt, uz doto brīdi tas krasts ir makšķerniekam nu, ļoti nedraudzīgs uz doto brīdi. Bet nu, es ceru, ka līdz projekta beigām varbūt uztaisīs kaut kādas kāpnītes, lai nu, makšķerniekam varētu ērtāk noiet arī lejā, jo nu, tā bija ļoti iecienīta vieta gan pavasaros Vimbās, gan uz rudenī uz veidzeļu laiku, gan arī brekšu vietas tur bija labas. Kaut kā tā. Nu jā, es saprotu, ka vienkārši tā problēma ir tāda, ka tas krasta tik stāvs un viņš ir roļ, tas principā ir dzīvībai un veselībai. Uz doto brīdi tas ir, teiksim tā, ja apzināmies tos visus riskus, kas var ar tevi notikt, tad tu vari, protams, tur iet tur makšķerēt, bet saka, tas ir tiešām uz doto brīdi ne pats tas labākais posms, kurā kaut agrāk, jā, makšķernieki tur labprāt atpūtās, makšķerēja, sēdēja pie gruntenītēm. Uz to brīdi tas tā nav. Labi, tā iesim tur, kur mēs varam iet, kur es jau parādīšu, lai ir tā kā saprotam vispār. Tas... Rihards atkal noķers ar vienu. Jā, nu viņi ir tik karti, viņi tu ķer. Nu, man vajadzētu vienu noķert, un tā jau būtu labi, tādu labo. Redz, kur skatieties, dārgie dāmas un kungi. Mēs iedomājamies, jā, reku, te ir jūra, tad ir reids, te brīvos, tad ir kanāls, viņš te iet. Viņš iet, tad viņš droši vien, kad atnāk un taisnā ceļā pa kuģu ceļu, gāž, te kaut kādi, cik ir Liepājas ezers garš? Diezgan daudz. Nu, diezgan garš, es domāju, pār pa 10 km. Pār pa 10 km, jā, un tad viņš nabaks te, gāž, te ir miljonus kanāli, gāž, un tad viņš atnāk, beigās viņš atnāk kaut kur te līdz mums. Un tas ceļš viņam ir garš. Jā, cik viņa augstu iet, asari? Asari, principā, es gribētos teikt, ka tādi ceļojoši asari vairāk vai mazāk arī viņi te paliek uz vietas, nu, gribētos tā teikt. Bet, nu, pat upe, protams, ka ir bagātīgi arī ar asariem, bet, nu, tie vairāk būs tie paši saucamie upes asari vietējie. Nu, jā. Bet, nu, jā, nu, tā tad zīves te no jūras migrē. Tā gribētos domāt, jā, tā vismaz mēs domājam, makšķernieki. Nu, ja te ir Vimbas, tad noteikti, ka viņas migrē. Jā, nu tas ir, teiksim tā, šīs upes lielākais laikam plus, ka viņi ir savienoti ar jūru. Attiecīgi tā migrācija, kas notiek, viņi ir visu gadu, gan pavasaros, gan arī rudens pusē. Ja pavasarī, protams, tās ir nāštojošās zīves, tās pašas Vimbas, tad rudenī atkal tāpat veidzelīti ir. Asari sanāk iekšā, un tad viņi asari te pamatā tad arī uzturās kādu brīdi. Labi, kungi, maucam. Jānoķer vēl kāds asars, savādāk te vietējais Rihards visu izķer. Jā, bet tad, kad tev šitas ir zemes tāds, es parasti tā lieku.
parastā lieta. Jā, bet tur, reku, te... Nu, vienādi sakot, šitā sistēma tu tagad mums ir vadībā. Pagaidām, jā. Nu jā. Tas ir veki, jā? Stils. Tas ir AliExpress. Vispār sanāk raustīt viņu uz vietas. Vairāk vai mazāk uz vietas, un tad ir pauze. Jā. Un tad tā ir pauzē, tad tu skaties, jo šodien jau kaut kādas 3 reizes maz ir bijis tagad tā pēdējā zivis, kad tu jūti, ka viņi tur varētu būt, jo nu, minimālākā kustības spicīti nodod jau, ka viņš tur ir, viņš grabinais galiņu. Un tad tu viņu sakacini līdz galām, tad bams virsū viņš ir, jā. Ja tu māki visu izdarīt pareizi, tad ir, ja nav, tad nav. Nu, tu māki. Nu, es mācos. Mēs mācamies. Tur vai? Kaut kas ir jau. Ew. Nē, nu tas ir vispār. Nav jau kimlaka, bet nu. A kā ar Liepājā sauc? Lielos. Tu zini, mēs jau viņus te visādi ar pa tiem pašiem kimlakiem viņus te saucam un par batoniņiem, kukulīšiem. Nu, bet mums šodienas mērķis ir kāds? Nu, mūsu šodienas mērķis ir vispār, teiksim, tā lokalizēt kaut kādu zivu un kaut ko pat noķert. Ja, nu, saka, nu, tie apstākļi tomēr ir tādi, ka nu, tā upe atkal ir mainījusies jau pēc tām lietu sezonas, kas tagad bija 2 nedēļu garumā, tas ūdens līmenis bija pacēlies un tagad attiecīgi viņš ir atgriezies savā ierastajā vasaras līmenī. Protams, zivu tas attiecīgi ir ietekmējis. Nu, tagad viņi atkal būtu, teiksim, tā jāatrod pa jaunu. Nu, labi, tas viss ir lirika, bet tas īstais mērķis mums viņš ir noķert 40 asari. Jā. Tas ir reāli. Tas ir reāli. Nu. Uz to tad ir jāiet, protams. Paliek veiksmes. Bet, nu, es domāju, ka Breks jau pierādīja, ka tur arī lielāks zivs apakšā ir. Nu, jā, 2 asars tas būtu... 2 asars būtu līdzvērtīgs. Labi, kungi, tad mēs pārējām uz citu vietu. Es domāju, mēs varam pastaigāt. Nu. Es jums solīju ledu. Viņš jau ir šajā sērijā. Tikai peļķē. Jā! -0 un vējā, un tagad jāsienās. Man te kaut kas notikās. Jāpārsienās. Ejiet jūs nost. Vēl uz tiem asajiem akmeņiem tūlīt mēs te pārsitīsim vēl galvu. Ar to arī viss beigsies. Fināli filmēsim no slimnīcas. Bet tagad slimnīcā jau arī nespīd. Tagad visi ir šitie te covidisti okupējuši visas slimnīcas. Es pat nezinu, kā mēs te izdzīvosim. Būs tos nabaga asars, ko mēs te dažs esam noķēruši. Te padās arī jāpaliek būs un jācer. Kur jau tā īsti nav izskaidrots tas projekts cilvēkiem parastajiem, kā saka. Visi jau, protams, ka tiek skaidrots, ka tas ir, nu, tehniskais projekts, lai nostiprinātu dāmu, bet, nu, teiksim, tā cilvēkiem parastiem viņiem tas liekas baigi dīvaini. Tas ir tikko bijis smuks ar kokiem apaudzis krasts, un te pēkšņi viņš ir pārvēršās pa akmeņas tūkstnes. Nu. Ir. Paņem sāčoku! Neskrien. Nu jā, nezinu, tas ir pacelt. Viņš ir tiešām skaists. Lielā vējā tu tevi velc. Nu, skaists tas arī. Prieks. Un uz mikro. Uz mikrīnu, jā, šitas bija uz mikrīnu. Forši. Provēsim atlaist? Nu jā. Opā. Tas secinājums, man draugi, ir tāds, ka vējš ir liels, ir augsts, bet tie, kas ir cieti un karsti, tie ķer. No. Es biju domājis, ka es esmu ciets. Drusku esmu, bet tagad jāpaliek arī karstam. Lai kāda asarīt jānoķer.
Un tad mums jānoķer tas 40. Tas jau būs vispār ekscelenti. Bet jebkurā gadījumā mēs jau tagad esam pārspējuši šīs sezonas pirmā sērija, kur mēs bijām Jelgavā. Tā jau ir lielāka, tā kā kur es jūs apsveicu, kungi. Labi, gāžam. Tie jāliek kaut kāds 8 grami man ir virsū, lai es vispār kaut ko izdarītu. Cik tev aukli ir? 0,3. Tu jau plānāk kā man. Man ir daudz. Pagaidām es esmu piešāvies. Man likās normāli. Man ir 7. Pagaidām es esmu pie to 0,3 piešāvies. Tā. Nu, bez uztveramā tīkliņa tā zīve nedabūtu ārā. Ja viņa ir liela, tas ir točin. Vai arī tev ir lausti kaut kādi locekļi tur. Kāds pie šitāda baigā vēja, kad ir sānu vējš, ko mēs varam darīt maksimāli tuvu pie ūdens, nu tā bura nav tik labi. Tāpēc es arī te riskējot ar savu veselību, kā teikt, mēģinu tuvāk piedabūt auklu, un tad nav tik liela tā vēja bura. Es domāju, aizbraucam līdz tiem šeķiem tad, jā? Otrā pusē. Nu, vai? Braucam labi, jā. Jā. Normons tur aizbrauc tagad. Te mēs bišķiņi esam pacapējuši, bet tas ir pagāju uz kādu pamatu mēs braucam, ka mēs ķip esam padevušies? Nē, vienkārši vieta, bišķi lokācija pamainīt. Haha, tā to tagad sauc. Nu, jā, nu kā, nu, upe ir upe, nu, viņa ir zināmas vietas, kur ir zivis stāv, bet, nu, uz doto brīdi viņas ir jāmeklē pa jaunu. Šodien jau pēdējā diena ir. Ar to jau tā upe arī ir interesanti, kad... Jo rītā jau te būs -3. Rītā būs mīnusos aiziet, jā. -3 un šitās vispār būs labi. Tu tā kā met un nu, sasal. Jā, viņš gaisā jau sasalst. Un viņš sasalst, jā. Paga, mums ir jāsaliek tā kā tops. Jā. Reāli, piemēram, nu, street fishingā. Nu, Rīga, Jelgava un Liepāja. Liepājā ir, kur to darīt, jā. Nu, es teiktu, kad, man liekas, kad Liepāja ir pirmā vietā. Grūti pateikt, man nav ar ko salīdzināt. Es neesmu bijis tagad Jelgavā street fishingā, un es neesmu bijis Rīgā street fishingā. Kaut man ir tāds bijis kluss aizdoms, ka vajadzētu piedalīties tajā Latvijas kausā, kad bija. Nu jā, tu varētu parādīt. Bet šogad viņš īsti nebija. Nu jā, nebija arī tie entuziasti mači. Nu, arī plus vēl tas Covid visu to ietekmē. Nu jā. Bet, nu, tādas aizdomas ir, ja kādā brīdī tas tiks noorganizēts atkal, tad varētu būt, ka var pamēģināt. Liepājā ir ko darīt arī tādā pašā street fishingā. Saku, kā viens labs piemērs, tas ir tas saucamais Goludo dambis. Jā. Tas ir, nu, viena no retajām iespējām ķert ezerā no krasta, nosauksim to tā. Jo, nu, lai arī tas ezers, viņš ir paliels, bet tā piekļuva krasta zonai tomēr parastam cilvēkam ir ierobežota, pat ļoti. Nu jā. Jo pārsvarā tomēr tas ir aizaugušas teritorijas, niedrāji, un tā tālāk, un tā piekļuva krastam praktiski nav. Es domāju, ka cilvēki arī vairāk ķertu to balto zivu, kaut kādus līņus, brekšus no krasta, bet, nu, tas ir iespējams tikai pilsētas teritorijā, principā, vai no laivas. Tad kaut kādā veidā tas Liepājas kanāls, pilsētas tirdzniecības kanāls glāb situāciju. Un tur jau ir tā baltās daudz. Nu, jā. Cilvēki jau te patīk. Nu, pensionāri visi, tikko pirmais maijs sākās tā tur kanālā uz pludiem, uz gruntenītēm. Nu jā. Saka, bet, nu, tā jau ir. Stipri ierobežot Liepājas ezeram ir piekļuva no krasta, un tas ir lielākais viņa mīnus ezera. Visur vajadzīgi laivi. Nu, un pats ezers jau tomēr arī pozicionējās kā tāds līdoka ezers vairāk. Jā, bet jums tie asari, kas jums šeit ir, tas ir... Bet no asari, teiksim tā, ja ir izpētīta, teiksim tā, tas asaru cikls, kā viņš pārvietojās, kā viņš dzīvo, kā viņš kur barojās, tad jau tiešām pie smukām zivīm var tikt. Tas pats vasarā, kad ieslēdzās tāda poperu laiks, tāds virsminieku laiks, nu, tā ir fantastiska colpa ezerā. Tagad viņi saucās pa vecupu. Tāpēc, ka viņi tur ir cieti? Šitas posms, tas raktais posms, jā, mākslīgi veidotais. Un tur ir zivis kaut kā? Tur ir zivis, tur ir līdaks, tur ir asari, tur ir līņi. Un kaut kādā veidā viņi pēc tam caur to savu supu viņi atkal savienojās atpakaļ tur tālāk. Mēs būsim tādā punktā, kur viņi atkal savienojās.
Kas ir šī projekta viens no plusiem? Šito ceļu mazliet atjaunojuši, viņš tāds labāks. Jā, es atdos, ka mēs spolējām ziemā kaut ko tur baigi. Jo. Tā jau forši. Jo tagad uz doto brīdi viņš ir pagaidām diezgan labi ieklāts ir un nav izbraukāts. Drusku nebūtu tā laušana kāja, tad jau būtu labi. Ok, davai tad ejam uz mašīnām, atskaties līdz tam šeķi. Tārpiņš, ne? Vajagais. Tāda. Nu, tas māk. Protams, ka tas māk. Tā viņš te mūs kaitina visus Facebookā. Šito te mēs laižam te. Abā! Tik! O! Tanta. Offset āķītī. Uz doto brīdi šodien 6 grāmi. 2 krāstos. Manikūrs. Bet zivs ir apakšā. Nu jā, mēs viņai netiekam klātī. Pat grimstoši. Jā. Šeit mēs vērojam, kā aborigēns flakais savā dabiskajā stihijā ir atradis vietiņu, kur iemest uz bārta sasarīt. Viņa kolēģis vienu asarīt jau noķēra. Mēs to neredzējām. Un tagad arī nenoķēra. Bet nu gan jau kā noķers. Metiens pāri niedriem. Nu jā. Tā kā nevajag domāt, ka tie bārta sasarti nāk tikai. Metiet, kur gribat. Vai nu akmeņi tev kājas salauž, vai nu tev ir bebru alā jāiekrīt. Labi, tas jau interesanti tagad. Kur tad mēs tagad no lājas kaut kur copētu, nu tas nebūtu forši. Tagad mēs pastaigājamies. Vismaz nav tik augsts. Laivā mēs būtu nograbējuši tā, ka vispār viss sasaltu. Tagad jau labi. Kad dažs sasarīšs vēl jānoķer, tajā būs forši. Jāizspiež vēl slepenā informācijas, ko vietējie ķer. Vai ne? To mēs varētu to pastīties. Tie taki galīgi labi asari. Andrej, kāpēc mēs tādus neķeram? Te nav tāda asari vienkārši. Kā nav? Kur tu šitie ir audzētie kaut kā? Tie ir audzēti, ir spaini auguši. Tāds viens. Ir švaki. Kur? Šitas jau bija, laikam. Jeb šitas ir jauns. Šitas ir riktīgs. Un tādus viņi te cilvēki ķer. Tad klausies, uzreiz nevilši rodās jautājums. Jā. Šitam tevis tie pilnākā kalna, un ko tad viņš ķer ko? Tagad uz doto brīdi viņš arī pārgājis dropshot. Bet man ir zemais, jā. Jā, bet redzēt, viņiem tu visiem ir tie zemē. Liepājā ir arī čaļi, kas uz tā diezgan augstu dropshot ķer. Viņiem tiešām ir kaut kādi 70 cm apmēram. Nu jā, viss vienkārši. Viņš ir, kā saka, augstajā ūdenī viņš jau tuvāk pie gruntas spiežās. No jā, viņš celsies 70-80 cm, nu, tas ir jautājums. Forši. Tā, nu. Nu, man ir gan mazais. Nu, bet tev ir zivs. Man ir Ar to var apsveicam. pirmais bārds sasarīts. Ar to var apsveicam. Nu, kā saka, kaut ko ir jāsāk, jā. Un arī dusmīgs. Nav te nekāds. Parastais.
Jā, pēdējā laikā mums, teiksim tā, pēdējos 2-3 gadus mēs vairāk cenšamies ķert uz tādiem pasīvajiem mānekļiem. Kaut kas, kas atgādina kaut kādas ūdens dzīvnieciņas, ūdens kustonīšas. Protams, arī klasika ir palikusi tagad tādas ballisti un viss tādas lietas. Krāsas, nu, cenšamies atkal izvēlēties dabiskās krāsas. Protams, kad ir arī kaut kādas šartreizītes un tādas zaļās ir, bet liela daļa mums pašiem patīk vairāk tie dabiskie toņi, kas ir noteikti strādājoši, tie ir dažādi veidi vēzīši. Atkarībā arī, protams, arī no ēstgribas zivīm ir jāatrod. Ar izmēru mēs pārāk varbūt neeksperimentējam, tās ir tādas klasiskās 2,5 colu lieluma gumijas. Šādi tādi, protams, arī kaut kādi lielāki mānekļi, tie ir vairāk domāti jau tādam līdakām, ja gribās. Meiteņu krāsiņas arī, protams, ir jau. Asaru meitenēm patīk šādi tad arī rozīgs kaut kas. Kaut kā tā. Vēži noteikti ir klasiskie Lucky John, Hogī šrimpi. Šausmīgie lieti. Šitie nav slikti. Man ir vēl viens. Okay. Vidus jau ir lielāks. Nu redz, tu jau sāc ķert mūsu rokās. Šitas ir pa 1 centimetru lielāks, laikam. Ai, nabadziņš. Bet tu ir tāds dusminieks, ne? Nu, baigi dusmīgi. Šitie ir tādi, ka es gribētu teikt, ja viņi ir dusmīgi, tad viņi tāpēc arī šodien tā īsti apetīti viņiem nav. Viņš jūtās tagad iztraucēts. Nu, šitas ir taču iztraucēts. Jā, mēs runājam par to bārtu. Tāda fiška ir, kad viņa baigi atkarīgi no ūdens, no nokrišņiem. Un tur vienu dienu tev var būt normāli un nākamā dienā uzliec lietas un tev plus metrs klāt ir tā kā. Ja šitien grib copēt, tad ir jāskatās Meteo LV vai kaut kur, nu, jāsako līdzi nokrišņiem. Jo te var ātri dabūt, kā saka, pēc nopelniem. Šobrīd ir ļoti labs līmenis, tāds zems, bet, piemēram, tagad būs nokrišņi, nu, uzreiz būs augšā un nekas nebūs. Būs duļķis un strauma un viss. Šitien tev viss būs ūdenī. Copas garšā ir ledus. Klausies, nu, ko daram? Es domāju, ka vēl kāds 5-10 minūtes mēs varam Es teicu, kad rekur tagad ir 1, jā. Mēs varam tur līdz kaut kādiem 2,5-3. Un tad sāk jau tur to zivju padarīšanu. Nu jā, jau tas patās būs laika. Jā, tā apmēram tas. Tur mums vairs nav ko darīt, ja? Tur īsti, tur ir vietas foršāks, tīrāks, bet tur nav zivju. Tur nav zivju. Tā bija 2 maziņas. Toties pik pie zivju. Ir zivs. Ir. Nekas jau liels nav, bet nu, zivs ir zivs. Mazais, ja? Kuri lielie? Lielie bija no rīta redzēt. Nu tā ir, jā, tomēr mēs tur tās dabas filmējam. Sačop nevajadzēs? Jā, dabūja. Viņš tur ilgi zīda. Nu, es kā saka, bārts. Šitos saliek 2 kopā, sanāk 40. Bārts kimlakam, jā. Nu, redz, atvots arī strādā. Nu, nezinu, es jau neredzēju, kā tu viņu noķēri, no kur krūmu tu viņu tur izvilki. Jūs jau visu laiku te uzrodaties tie vietējie, izspaunojās vienkārši no kāda krūma. Eureka man zivs. Breks kaut kāds baļā. Nu nevar jau rādīt tās zivīgās vietas. Stiencēdīs, ne? Jā. Bet redz, kad es nomainīju šito Bluebird jauno kādu, kas ir garāks 2,30 garumā, lai es varu iemest riktīgi tālu, un tagad, kad es beidzot aizmetu tur līdz upes vidum, un tad es dabūju tāds 1,7 grams, kaut kāds jaunais modelis. Bet, nu, galvenoja kā tas, kad es tālāk varēju ar viņu iemest vienkārši to īso kādu. Un bija foršāk, nu, mēlziem gramiem, bet, nu, tagad šajā situācijā ir vajag tādu niknāku padarīšanu. Jā, mēģināt sagatavot stīnas cepšanai.
Stintes? Jā. Bet mēs šķērām asaras. Nu, ķērām asaras, bet mums švaki gāja. Tas skaitās švaki? Jā, tas skatās ļoti švaki. Tas skatās, mēs pat neesam iesildījušies īsti. Nu kā vienmēr. Viņiem ir te izlepuši. Saķert uz 3 kg brekšus, 400 asaras. Toverī viņiem peldās, viņiem tik iesildās. Jā, saka, tie mūsu pagrabos turām. Ai, nav ko. Ceps tās stintes. Nu tad cep stintes. Tad cep stintes. Tāds vēl viens vēja asarīt. Kungi gatavo stintes, mēs te vēl ķerām. Opa! Normāls asars. Nevar nesūdzēties. Čau! Nu, dāmas un kungi, kamēr vīri gatavo stintes, es audzēju izmēru. Nu, šitas jau ir. Kamerā var redzēt. 28 jau. Nu, šitāds foršs asarīts jau. Vēl lielāks uz nāk jau vakars, es nepadodot. Jā, jau 28 cm kaut kur bija. Bet, nu, es redzu, ka tur kaut kas garšīgs izskatās. Mēs noķēram tā, lai pabarot varbūt 2 cilvēkus tā labākā gadījumā. Tad, attiecīgi, mēs tā iepriekšā mazliet bijām sagatavojušies. Pamēģināsim uzcept stīntīt. Nu jā, Slaveno Liepājas stīntīt. Kur tad nu Liepāja? Kas dod to svaigo gurķu smaržu. Nu jā, tie, kas ir ķērus stintes, noteikti, ka zina, kā šeit tagad smaržu. Viss pagaidām tur notiksies tādam ekspromtu variantā. Nu, kā mums sanāks, nezinām, nu tāda proba mums ir. Mēģināsim arī pārējās tādā pašā stilā pagatavot. Un tu viņus vienkārši sālī... Sālī, smiltiņu un eļļā iekšā. Dārgie draugi, kamēr vīri cep stintes, es gribēju pateikt jums milzīgi paldies, ka esat kopā šogad ar mums. Rakstat komentārus, liekat laikus, tas viss ir ļoti svarīgi. Maz piebildi visi, kas skatās, nospiediet uz subscribe. Mēs esam jūs, kopā mums esat 5000 sekotāji, bet skatījumi ir vairāk, tā kā noteikti kāds no jums vēl nav nospiedis. Lūdzu to izdariet, tas būs liels prieks man un visai Copas garšas komandai. Tāpatās arī milzīgs paldies Zivju fondam, kas atbalsta šo te projektu. Bez Zivju fonda Copas garša nebūtu tāda, kāda viņi ir, un tik bieži nebūtu. Tā kā milzīgs paldies. Un par to, ka jūs esat tik forši skatītāji. Mēs esam sagādājuši jums balvu, kur izlozēsim tuvākajās dienās, sekojiet līdzi Facebook kanālam. Kopā ar mūsu draugiem Dževel Stock esam dabūjuši šo te lielisko pulksteni, ko jūs redzējāt sērijā. Ūdens izturīgs, kompozīta materiāls, kāds radioaktīvai materiāli tur esot iekšā, bet par to es sīkāk aprakstā. Tas tā. Sekojiet kanālam, izlozēsim šo te pulksteni kādam no jums. Nu, tas arī viss. Tagad es jūtu stinšu smaržu. Aiziesim pagaršot, ko tur vīri sataisījuši. No! Jūs dzirdat, ja? Viņš vēl tur viss notiekās. Jā, bet smarža arī būtu vajadzīga šī te klāt šī gadījumā. Nu šī ir tā copas garša. Jā, šī noteikti ir copas garša. Nu šitā ir vienkārši izcila. Te bez variantu. Es novēlu jums arī šo te garšu sajūtu. Tas ir iespējams. Tāda maza trofeja, ja saka, ja nebija tādas trofejas, tad būs tādas. Sezonas noslēgšana, vai kā jums sanāk, vai ne? Jā. Tas jums. Nu šitas gan ir lieliski. Šitas bija pārsteigums, tas nebija scenārijā. Vīri, jūs man tiešām pārsteidzāt. Paldies.
esmu ļoti priecīgs par šo te. Visu cieņu jums. Paldies. Un sopas garšai, kā saka, Jā, paldies. turēt būru. Mēs būru turēsim un noteikti, ka mēs tiksimies nākamgad. Paldies jums, kungi. Paldies, ka skatījāties. Es novēlu sargiet sevi, savus tuvākos. Un kā tagad ir modīgi teikt, stay negative. Čau.